Dargie tautieši, esam pie ministro prezidenta cīmūs. Cilvēki atgolē drusku pasvilpotu. Nu, tāda ir tagad šodien situācija. Ūtardiņa, ministru kabineta sēdē. Sveiciņš, nu tautas. Apsveiksim visus, nu. Policija gaida. Nu. Nu, ko var pasti? Pateikamas sajūtas, dorgie tautieši, nu? Es domāju, vajag izsvilkt katru dienu mūsu ministru kabinetu, mūsu prezidentu. Ir tūs nalīšus, kas golā nadzier tautu. Ir vienkoši nadzier. Ir vienkoši nadzier. Es domāju, golā jai draiž sadzierdēs. Visa Latvija, ko tātīs da šeiņai, tu laikī saprasi, ka tā nirgotīs vairāk nav. Эти мосу бусень что же? Cilvēkiem breiva valsts, nūst ar diktatūru, nūst ar diktatūru, nūst, nūst. Atkal mūsu būsieņš. Nu, ko dorgo tauta? Pītiek sēdēt sāto, ir kā soka pirst divānā. Jo paroda sēju vienkoši golā, nu? Vismaz kaut kai. Dēļ to, dorgie tautieši, turamies kūpā un parodami tiem nalīšam, ka nav tik vienkošai.
Kasparīņ, kāpēc cepuri nenoņēmi? Tas ir Levits atrādās. Noņem, jā. Levits atkal ar kūti atrādās. Čau, čau, čau. Jā. Priešaņā interē droši vien, es arī. Jā, tu arī, jā. Levit kungs! Jā! Kāpēc cepuri? Jā, noņem cepuri! Oi, sorry! Noņemiet cepuri! Es uzraucos! Kā tu uzraucies? Tauta jūs mīl! Я знаю, что Каспар Вася с мегафоном, он сильнее, он громче. Этот человек пришел в шляпе, он делает все, как говорит президент. Шляпа значит шляпа. Lai tie nalīši brauc pa ceļu, brauc uz visam savam zemem, no kurienes ir atlokuši. Lai nalīši brauc tā savai sātā, iz Ameriku, iz Vociju, nu jums citas iespējas nav vienkos. Savaidok jums vajadzēs aiziet kaut kur citur, nazunu. Dorgie tautieši, ir te tikai sokums, sokums. Golgora, ziniet, kā Latgalī soka? Vajag ar sokumiem sildu svīst orā. Ar sokumiem mēs jūs izsvīstim orā, drēj. Ar sokumiem mums katram ir sātā.
Я никому не скажу вообще. А ты там, не знаю, что он пугался, не буду снимать.